Veselības buķete medus burciņā, siltas zeķītes, kāds našķītis un virkne citu ar mīlestību sarūpētu lietu guls dāvanu maisiņos, ko Madonas pilsētas vidusskolas skolēni un pedagogi sarūpējuši labo darbu aicinājumam iepriecināt seniorus. Šoreiz dāvaniņas tiek vestas uz tepat netālo Mārcienas pansionātu, kuru par savām mājām šobrīd sauc vairāk nekā 60 seniori. Gaidīju ļoti patīkami bija. Nekur negāju šodien, parasti staigāju, bet šodien gaidīju ciemiņus. Un ir prieks, vai ne? Jā. Es redzu jaunus cilvēkus, tādus, kādi mani bērni ir tādā vecumā, tāpēc ļoti priecīgi esi par to. Mums visu laiku bērniņi braukā, ja? Tepat vietēja, nu vietējās skolas bērni un no Madonas bērnu dārza un viss. Nu, tas mums ir lielākais prieks. Man no tā liela prieka pat grūti runāt. Būtiskākais ir tas, ka mēs atbraucām, mēs viņiem sagādājām prieku, ka viņiem ir kaut kas jauns, kaut kas, ko viņi ikdienā neredzu vai nepiedzīvo. Un tādēļ mēs izdomājam lūdziņu, tas ir drusku savādāk ir. Un tās dāvaņas ir kā noslēgums, kā nu, paldies viņiem tomēr, un lai tas prieks arī tiek sagādāts. Un tās ir preces, ko viņiem vajadzēs un garšos. Būs varbūt kāda jauna grāmata, ko izlasīt. Kā stāsta Dita, šādas labo darbu akcijas skolēnu domes vadībā notiekot ik gadu. Apciemoti bērnu nami, palīdzēt dzīvnieku patversmēm, šoreiz izvēlēts Mārcienas pansionāts, kas ir Madonas novada pašvaldības ilgstošas sociālās aprūpes iestāde. Mēs izsludinājām tādu kā ne konkursu, viņu tādu akciju, kad viņi var skolēni un skolotāji un tie, kas vēlas, var atnest. Un tika ļoti īstenībā ļoti atsaucīgi, mēs šķirojām dāvaniņas un bija ļoti daudz higiēnas preces, bija zeķes, bija 20 litriem pāri medus un vēl ievārījumi, cilvēki un grāmatu ļoti daudz bija. Un tiešām bija atsaucīgi, gan skolēni, skolotāji lieli un mazi, es pati redzēju, ka tiešām vēlējās palīdzēt. Sarūpētā bija diezgan daudz, tādēļ mēs atlikušās mantas, kas mums palika skolā, mēs nogādāsim Parkavas pansionātam. Taču kā uzsver Mārcienas pansionāta vadītāja Dace Zeile, kura senioru vajadzības un vēlmes recik dienu kopā esot, pats svarīgākais ir tieši šī paaudžu komunikācija, iespēja kopā pabūt, padarboties vai vienkārši parunāties. Aicinu braukt ciemos un arī pieteikties, diemžēl tikai pilngadīgajiem jauniešiem, uz kā brīvprātīgajiem senioriem palasīt grāmatas, pastāstīt pasakas, paspēlēt spēles, izklaidēties pašiem un palīdzēt arī izklaidēt arī seniorus, jo senioriem patīk dalīties ar atmiņām. Un arī uzklausīt jaunatni, kas notiek pasaulē un viņu ikdienā. Nu, tas ir būtiskākais, kas pašlaik mums tāds šā gada saukļas būtu. Nākat ciemos! Jāpiebilst, ka Madonas novadā ir 4 pansionāti, kuros šobrīd kopumā dzīvo 165 seniori. 19 seniori saņem nepieciešamo aprūpi ārpus novada. Sandra Zariņa, Elvis Cēzars, Vidzemes televīzija.